Daugaviņš cīnās par ripu, labi atspēlē Saulietis. Būs metiens, metiens un ripa vārtos! Kaspars Saulietis panāk izlīdzinājumu. 2 pret 2 ļoti labs. Plaukstas metiens Kaspara izpildījumā un uzstāvu atkal nešķirts. 2 pret 2. Ir skaisarga. Ļoti labs. Metiens padevās Kasparam, skatāmies vēlreiz. Šķiet, kad tur pazaudēja nedaudz vārtus. Kaut kā pavēlu reaģēja. Kaspars Saulietis. Dodās uz vārtiem. Vitālijs Kovais vai Kaspars Saulietis. Saulietis! Ļoti pārliecinoši. Skaista tehniska apspēle Vitālija Kovaļa Kaspars. Un 1-0 pēc spēles metienu sērijā vadībā izvirzās Latvijas izlases, kur arī Edgars Masaiskis atnācis paskatīties.